Vēl pirms kara šeit mājas uzcēla jauns zemnieks Jānis Stabulnieks. Tolaik valsts nāca pretī un dzēsa pusi kredīti, ja saimniecība ierīkoja pierobežā. Tagad vecstāvi iesākto turpina viņu mazmeita Ilze. Es no šejienes nekur netaisos, un mani bērni tiek audzināti patriotiskā garā, lai šeit mēs stiprinātu Latvijas robežu, lai te būtu Latvija, lai te mēs runātu latviski. Dzimtas mājām blakus ir viesunams, tikko uzcelts jauns zirgu stāvlis. Ilze savus ciemiņus liek zirgiem mugurā. Kopā ar Ilzes audzēknēm dodamies izjādē. Man kā iesācējam tiek prātīgākā no ķēvēm zemeni. Vēl pārjautāju, vai nav gadījušies kritieni. Ir gadījies, kad cilvēki nokrīt, bet divi iemesli. Viens pārgalvība, zemenītē! Viss ir kārtībā ar zemeni, saprotamies labi. Savu pirmo zirgu Ilze nopirka tikko Latvijā atguva neatkarību. Tagad man ir 10 ķēves. Un tā kā dzīvojam pierobežā, tā ar Baltkrieviju un ar Lietuvu, tad mums saimniecībā ir Latvijas, Baltkrievijas un Lietuvas zirgi. Mēs ar tevi jājam ar Latvijas genofonda zirgiem, kas ir Latvijas lepnums. Klajumos ir ļoti jauki, labi ļaudis, skaisti lauki, iespaidus par Latgaliju vedīsim uz Austrāliju. Tā klajuma viesu grāmatā raksta Juris un Inta. Latgales dabu un mieru te izbaudījuši cilvēki no visas pasaules. Turisms attīstās. Būšot vēl ponija, gidam mikrofons un ciemiņiem austiņas, lai nav jābļauj un putni jābiedē. Veiksmīgas uzņēmējdarbības pamatā ir tomēr jādara tas, kas pašam padodas un kas pašam patīk. Nesen uzņēmīgā sieviete iegādājās kādu pamestu māju. Tā bija uz krūmos līdz jumtam. Kas tur būs, tad jau redzēs, varbūt viesunams, varbūt saimniekos paši. Tu zini, ka citas dzīves man nav un citas arī nebūs. Es esmu te piedzimusi un te es arī nomiršu. Un man cenš iesāktais, varbūt tā ir ieaudzināts, ka man ir jāturpina. Un tas ir mans galvenais dzīves uzdevums. Lai kur dzīvotu, latgaliešiem ir tāda vieta, centrs, kur atgriezties vismaz reizi gadā. Gan Guntars, kur saimniecībā 15. augusts vienmēr ir brīvdiena, gan Antons, kurš dodas pātars noskaitīt pie Jumpravas Marijas, gan Ilze, kas ar ģimeni šeit ir, lai būtu kopā ar Dievu. Viņi visi, tūkstoši, satiekas Aglonā. Latgalā ir palikuši varbūt spēcīgākie cilvēki. Latgalīši nekad nav bijuši tādi izteikti kurnātoji. Dievs ir bijis tas, kas izgloba Latgalu. Galvenais ir pasaļaut ne tikai saviem spēkiem vai valsti, bet ja pasaļaunis Dievu, tad viss arī tiek dots. Man ir 24, nevienu gadu neesmu izlaidis Aglonas svētkus. Tas ir ļoti liels tāds notikums un tiešām man mīļākie svētki. Jo tas ir tāpat kā pie mammas, un viņas dzimšanas dienā vai kādā īpašā dienā atbraucam, tad mamma sevišķi klausās, ko tie bērni prasa, ko viņi saka, ko stāsta. Un tāpēc mums tā Aglona, šie svētki ir tiešām tas, kas mūs piepilda visā. Visos mūsu problēmās, visās grūtībās. Cik tur asaru ir lietas, cik tur priekā asaru, varbūt patiecības asaru lietas, bet tas mūs piepilda garīgi. Sīksti ir latgalieši, un varbūt tieši Aglonā visspēcīgāk var apjaust, ka Latgali nav nec bezcerīgi nolemta, nec padavusies.